Jūs armī iebrauc korķi. Atteikti logu. Nē, Krister. Jā. Nedrīks. Visi taisot logus. Negan. Un tas tev apsēt to mēdē, viņi taisot logu. Vai... Viņam vajadzēja vienkārši braukt. Aš gribu pap. Kur tu brauks? Kur tu brauks? Jūs tu brauks? Nē. Jā, šo zālu. Nu, a kas? Viņš jau nevar pabraukt, sieva. Kur tad viņš var pabraukt? Vajag braukt. Ej tu nost!